Es lūgtu kolēģis deputāts papildus darba kārtību, jums ir izsniegta un iekļauta no darba kārtībā sekojošas jautājumas. Dzintars Čudars apstiprināšana kultūras sporta pārvaldes vadītājas amatā. Lūdzu, deputāts, kas par šī jautājuma iekļaušanu? Jums ir paldies, pret, apturās. Par grozījumiem Ikšķos novada pašvaldības amatpersonu darbinieku atlīdzības nolikumā. Kas par? Pret, apturās. Kas par? Paldies. Par 22. Par deklarētās dzīves vietas ziņu anulēšanu Aivaram Gruviniekam un Jānim Rozem. Kas par? Pret, apturās. Tālāk 23. Numerācija bišķi. 23. Numerācija bišķi. 23. Par zemes ierīcības projekta izstrādes nepieciešamību nekustamā īpašuma un Balceri 1. Kas par? Pret. Apturās. 24. Par pašvaldības nekustamā īpašuma zemes gabala kaprāma un karjeras ezeri. Iznomāšana, zemes nomu līguma noslēgšana. Kas par? Pret. Apturās. Paldies deputātiem. Darba kārtība mums ir apstiprināta. Sāksim ar pirmo darba kārtības jautājumu par pašvaldības kompensācijām. Komitejā skatīts jautājums un izskatīts. Un arī ir otrais jautājums, nu sākumā pirmo jautājumu sagatavot par domas lēmumu projektu. Jautājumu nav, kas par šīm domas lēmumu projektu apstiprināšanu? Pret, atvarās, nav. Otrais, tika izteikts priekšlikums, ka lai... Vai mēs šos jautājumus deliģētu domas pašvaldībai? Jautājumi? Es arī tos nāmu šeitījums par skaistošo notiekumu šo tiek izmaiņā. Jautājumi? Nav, kas par šādu sagatavot domas lēmumu projektu lūdzu? Bet atvarās. Nākamais. Trešais. Par finanses. Jau atbalstu riteņbraukšanā Latvijas izdevuma dalībniekam Genevizam. Komitejās skatīts jautājums, atbalstīts jautājums. Jautājums šādu sagatavotu domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Paldies, pret, atvarās.